Rūķu burtnīca – tā nav nekāda pasaku grāmata, bet gan jauns mācību materiāls muzikālajiem bērniem. Un tā autore ir talsiniece – talsu mūzikas skolas skolotāja Inta Udodova. Talsu mūzikas skola var lepoties ar pedagoģi Intu Udodovu, kura vairāk kārt publicējusi grāmatas par mūzikas teoriju un solfedžo, bet šogad tapusi pirmā burtnīca. Mūzikas ābecis pirmā burtnīca, Rūķu skola, ar tādu domu, ka būs arī citas. Tas ir mācību līdzeklis mūzikas skola pirmajām klasēm. Te ir ietverts ļoti daudz bērniem tuvas un mīļas dziesmiņas, gan oriģināla dziesmas, gan tautas dziesmas, bet ar dažādiem uzdevumiem. Var ritmizēt, var arī klausīšanās uzdevumu, tā kā nav tikai tāda tīri teorētiska šī burtnīca, ar to, man liekas, arī ir vērtīga. Inta sadarbojusies ar izdevniecību Mūzika Baltika un burtnīca stapšanai palīgā saukusi mūsu pašu talsinieku mākslinieci. Pazīsta droši vien mūsu talsu mākslinieci Santras Auziņas rokrakstu, tie ir viņas rūķi. Burtnīca autora atzīst, ka viņai pašai liekas, ka mazie pirmklasnieki ir mazi rūķīši, tādēļ radies nosaukums Rūķu skola. Arī burtnīca sarkanā krāsa ir izvēlēta ar nodomu. Man rūķi asociējas ar sarkanām rūķu cepurēm, tādēļ arī šis noformējums ir sarkanā krāsā. Inta burtnīca radījusi ar pašfinansējumu un to darījusi galvenokārt, jo trūcis mācību līdzekļu esošie ir novecojuši. Mūsu apmācību sistēmā tādi mācību līdzekļi ir ļoti maz. Pēdējais, kas ir pirms tam iznācis, ir 2001. Gadā Ilmas Grauzdiņas Pūces skola, un arī tāds nav visām klasēm. Intā abi vecāki ir pedagogi. Ģimenei iesakņosies vēli mācību stundu izveidot mērķtiecīgu. Pirmā grāmata bijusi konservatorijas pasniedzējs Ilmas Grauzdiņas ierosinātais diplomdarbs, kas ir ar metodisku tēmu. Šādas divas grāmatiņas, ja, viena ir audzēkņiem domāt, otra ir kā metodisks līdzeklis. Un tas jau bija diezgan sen, kad tas notika, un arī iegūt tādu plašu popularitāti. Galvenais ir darbs ar skolēniem. Viņi parāda, vai Intas radītais mācību līdzeklis ir noderīgs vai nav. Talsu mūzikas skolas skolotāja atzina, ka viss rodas un to pateicoties pedagoģiskai pieredzei pierakstiem. Intai Udodovai esot pedagoģei vairākus gadus sakrājušies daudz atzinības rakstu, pat apbalvojums par labāko skolotāju. Viņas darbs vienmēr krustojas kā hobijs. Patīk tas, ko es daru, lai gan tas tā ļoti neparādās uz āru, varbūt talsiniekiem un publikai kā citās specialitātēs, bet man šis darbs ir tuvs un man sagādā gandarījumu. Inta Udodova plāno veikt papildu izdevumus jaunajai burtnīcai arī citām klasēm. Tas viss prasa laiku, bet viņas deksmi pret darbu nesarūk. Veiksmi talsu mūzikas skolotājai vēl Edīte Zaura, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.